Nekas tu neuztraucies. Es tev nopirku biļeti un tev ir tiesības man sēdēt blakus. Tev no šīs vietas neizliks tikai mieru. Nepilsoni, šī vieta nav tukša. Te sēž mans gars un viņam ir tiesības tur sēdēt. Jā, viņam ir mēteļa apveids, bet viņš ir mans gars. Manī pašā arī ir gars un šis arī ir manējais. Man ir divas dvēseles, tāpat kā jums dubuli daudz miesas. Jūs ar savu miesu bieži esat mani izstūmus un aizņēmus divas vietas, ļaujiet tagad sēdēt manām garām. Jā, jūs izspiežat ar miesu. Es pazīstu jūs miesu trolejbusā un veikala rindā. Es zinu, kā jūs protat cīnīties ar miesu par miesu. Mans gars bija pagājušos ar slims, viņam vajadzēja silti jūru un mazliet dienvidu saulis manām garām. Bet ceļzīmu uz dienvidiem dabojāt jūs, jo jūs miesas mani izstūm, jo viņi gribēja pie citām miesām, tur pie Melnās jūras, visu miesu paradīzē. Mēs ar savu garu palikām pilsētā, ceļzīmu mums iedeva ziemā, kad vairs nebija vasaras. Bet vasara manām garām toreiz ļoti vajadzēja, nevis gribējās, bet vajadzēja. Tikai mieru, neuztraucies, tev ir tiesības te sēdēt. Pilsoni ir nekaunīga un spēlē uz nerviem. Miesa vienmēr ir nekaunīga. Vienīgi uz skatuves balerīnām un mākslas vingrotājām miesa nav miesas, bet dvēseles forma. Sēdi pašapzinīgāk. Tas, protams, ir sīkumaini par kurortu. Bet jūs mani izspiedāt arī no glēznes. Jūs tajā tikāt iekšā. Es paliku aiz rāmjiem. Jums toreiz bija augsta pazīšanās kaut kādā rāmi pārvaldē. Jūs paziņām patika rāmi. Viņa pēc vispār visu dzīvi varētu būt tikai rāmi. Bet tie rāmēti viņiem vislabāk patika redzēt miesu. Papliķējam, pataustām, nedomājam. Labāk traktēt govi nekā slaucēju. Un tā es paliku aiz rāmjiem. Jūs esat vieta ierādītā. Jā, lūdzu, salīdziniet. Biļešu un vietu numuru sakrīt. Jā, šī vieta ir aizņemta. Tur sēž mans gars. Redziet, rakstniekiem un māksliniekiem piešķir papildu dzīvokļu platību. Kā jūs domājat, miesai vai garam? Palūdziet, lūdzu, lai šī pilsona tur nesēžas. Viņi to nospiedīs. Viņi izspiedīs garu manam garam. Es, protams, varu paņemt savu garu atpakaļ sevī. Tie ir ļoti ērti cilvēki, kas dzīvo ar savu garu sevī. Viņiem ir savs puķdārziņš sevī, savu revolūciju sevī, savu bībeli sevī un savus karātavus. Man tas viss ir tagad ārpus sevis blakus, tas tikai tā skati pēc ir mētelis. Būtībā tas ir mans puķdārziņš, revolūcija, bībeli un karātavas. Kāpēc gan mans gars ārpus manis nevar izskatīties kā mētelis? Jēzus Kristus gars esot bijis ārpus viņa kā nimps ap galvu. Majakovskis nēsājas pakārt zaļu gurķi kaklā un savu garu ārpus sevi ņēmas līdz kā mākona biksēs. Kāpēc, lai manas garsas nevarētu parādīties mēteļa veidā un sēdēt man blakus kinozālē, teātrī, prezidijā? Starp citu pilsoni, jūs mani izspiedāt arī no tribīnes. Toreiz, kad es no tās runāju, jūs iespraucāties katedrā, it kā manis tur nemaz nebūtu. Jūs bijāt ļoti miesiska. Jūs runājāt tikai par miesas produkciju, miesas perspektīvu. Elpojāt ļoti miesiski, tā ka man pietrūka elpas un es apklusu. No tās reizes, kad es tagad ieraugu katedru, man tā liekas kā siļķu muce, kā gurķu muce, kā kāpostu baļļa. Jā, jūs apgurķojāt un apsiļķojāt tribīnu. Es tagad sāku no gala apdvēseļoju siļķu muces un gurķu baļļas. Un turpmāk es visur aizņemšu divas vietas, es un manas mētelis, kas ir arī mans gars un man otrā dvēsele. Tikai mieru neuztraucies, sēdi mierīgs, jo tev ir tiesības, pilsoni nesaprot.